Es piedāvāju jums noskatīties raidījumu 3. ceturtdaļas kopsavilkumu. Mēs redzēsim to, kas ir noticis pēdējā mēneša laikā. Suņu servisa biedrība Teodors. Es stāstīju par to, ka Latvijā viesosies kāda brīnišķīga un iedvesmojoša personība. Tā ir Džoanna O'Riordan no Īrijas. Autisms. Tā ir lieta, par ko mēs daudz nezinām, un tāpēc arī izvairamies runāt.